Sadaram? Sadaram. Jā, 17. jūnijas. 17. jūnijas, Spānija, Turcija. Es lieku uz Spāniju. Es uz Turkiem. Malac. Varas reizē vēl viens. 18. jūnijas, Beldija. Beļģija. Beļģija. Īrija. A, tā īrija, vēl likās, ka uzrakstīt dišķi. Troja. Es lieku uz Ahilles. Par troju. Es tev jāizvēlās. Es lieku uz Īriju. Es lieku uz Beļģiju.